Pianists Mārtiņš Zilberts stāsta, ka veidojot kameru mūzikas programmu Mirklis pirms, viņš vēlējies paskatīties ne tik daudz uz vēsturisko kontekstu, bet vairāk ļauties emocijām, kas virmoja gaisā pirms mūsu valsts veidošanās. Paskatīties uz šo laiku kameru mūzikā. 25. novembrī 3. pēcpusdienā operas Beletāžu zālē muzikālajā stāstā satiksies dziedātāji Rihards Mačanovskis un Mihails Čuļpājevs, aktieris Gundars Grasbergs un pianists Mārtiņš Zilberts. Stāsta Ilze Strenga. Silti virmo gais, sīlā zilganā zālē. Laikmets, kuru mūzika atklāja dziedātājs Mihails Čuļpājevs un pianists Mārtiņš Zilberts, ir tik piestāvoši māksliniekiem pašiem, vīriem spēka gados. Ir aizvadītā gadsimta sākums, Latvija kā valsts vēl veidojas, un ir mirklis pirms, ar romantiku, ar ilgām, ar mīlestību. Jā. Tīpaši gabaliņš, kur ir stirniņa. Un tad mirklī pirms, tas ir tas brīdis, kad nekas, kad tas viss bija tikai no tādā cerību formā, teiksim tā. Un tā, nu, tas ir arī, es domāju, gan tajos dziesmu tekstos, kas attiecīgi ir tā laika dzejnieku rakstīti, gan arī tajā visā noskaņā. Kameru mūzikas koncerta Mirklis pirms saturu Mārtiņš Zilberts veidojas ar milzu aizrautību. Pārlapotas senas noši partitūras, pasmelts no Mārtiņa tēva, izcilā pianista Venta Zilberta zināšanu krātuves. No vairāk nekā 40 darbiem izvēlēts 17. Skanēs Vītola, Jāņa un Jāzepa Mediņu, Paula Šūberta, Melngaiļa Zālīša, Jāņa Suhova darbi. Mēs lielākoties izvēlējot šīs dziesmas, tā kā pēc cekojot savai pirmajai idejai apskatīt pirms Latvijas dibināšanas periodā rakstīto vokālo kameru mūziku. Visvairāk man šām dziesmām patīk tas, ka tā valoda ir ļoti, ļoti sirsnīga, ļoti atklāta un šai mūzikai piemīt ļoti liela mīlestība. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Bet tur ir arī daudz skumju. Jā, bet skumjas arī māk būt skaistas. Mirklis pirms Latviešu kameru mūzikas koncertā kopā dziedātāji Mihaili Čuļpājevu, pianistu Mārtiņu Zilbertu piedalīsies arī dziedātājs Rihards Mačanovskis un aktieris Gundars Grasbergs. Koncerts 25. novembrī operas Beletāžu zālē 3. pēcpusdienā. Ilze Strenga, Uvis Burjānis, Latvijas televīzija.